Vienam pirmdienas vakara rituālu ir 10 un tātad sporta studijas laiks. Kas interesants atgadījies un kas noticis? Studijas centrā aicinām raidījumu vadītājus Armandu Tripānu un Dāvidu Ernštreitu. Labvakar, skatītāji, ierastā vieta, ierastais laiks, LTV 1 un, protams, sporta studija. Mēs sāksim ar kārtīgu cīņu, kas briest un patiesībā daudzi, kas ir piemirsuši par brieža cīņu, par titulu cīņu, varbūt jau visu ir nokavējuši. Jā, šodien sākās biļešu tirdzniecību uz cīņu, kuras viens no varoņiem savu pirmo cīņu ringā boksa mačā aizvadīja 2009. Gada 11. Oktobrī Hanzas vidusskolas zālē. Un par uzvaru šajā cīņā viņš saņēma prēmiju 50 latus. Šodien sākās biļešu tirdzniecību uz cīņu, kas notiks 27. Janvārī arēnā Rīga. Un lētākās biļetes maksāja 50 eiro un dārgākās 1000 eiro. Tas 1000, protams, viss tuvāk ringam un ielūkojoties biļešu servisa kasēs, tad mēs redzam, ka lielākā daļa jau ir izpārdotas un pie galdiņiem jau šīs dārgās biļetes jau vairs. Tās arī nav un tās pa 53. Balkonā pašā augšā pēdējās rindās arī to faktiski šobrīd tirdzniecībā vairs nav. Un arī tās biļetes, kas maksāja 400 eiro pirms dažām stundām, bija atlikušas vien dažas tikai tirdzniecībā. Tā kā šo to 8 gadu laikā Mairis ir sasniedzis. Šis ir ļoti redzams rezultāts pilna arēna Rīga, bet vai mēs varam sapņot, ka Latvijā kādreiz notiks olimpiskās spēles, kā izrādās, patiesībā tā nākotne varētu būt pat tuvāka nekā mums šķiet. Jā, tas šoreiz nav utopisks jociņš vai mūsu lielumānī. 2026. Gads un Stokholmas ambīcijas rīkot savās mājās olimpiskās spēles paver. Es šoreiz gribu teikt pat visai reāls iespējas mums, Latvijai un Siguldai, jo Zviedris sev trasi būvēt negrib, un Starptautiskās olimpiskās komitejas vadlīnijas būtībā deklarē sadarbības principu un arī pārrobežu sadarbību. Jo būtībā pēdējās četras vismaz olimpiskās spēles, kas ir notikušas kaut vai Turīna, Nagano, šīs trases, kas ir uzceltas, viņas vairs gandrīz vairs savas funkcijas nepilda. Tur nenotiek ne sacensības un veidot no jauna trasi, ko arī ļoti bieži piemin par Pjongčanas trasi, kad daudz jautājumu ir, kas notiks pēc olimpiskajām spēlēm. Mums trasi ir, mums ir jāizdara mājasdarbs, jāizveido trasi atbilstoši četrinieku sacensībām. Protams, arī problēma ir startesti kāda, kad bobiem vienkārši šādam apmēram nav vietas tik daudz, tā kā vēl ir, protams, daudz gan juridisku, gan, protams, arī sarunu, bet Zviedri uzrunājuši Latvijas olimpisko komiteju, jau sarunas ir sākušās. Jā, starta mājai jābūt nedaudz lielākā, lai visi tos bobus tur vienkārši fiziski varētu savietot, jo mums ir viena no tām retajām trasēm, man liekas, vienīgā pasaulē, kur uz startu ar liftu tiek pacelti bobi, jo pārējās vietās būvēt sāka vienkārši no kalniņa visi brauc lejā, uzbrauc vien ar mašīnu augšā. Vēl bija līdzīga trasa Krievijā, bet tā arī vairs nefunkcionē. Jā, bet nu, infrastruktūras uzlabojumi, tas ir tas, kas paliks mums, ja tāds brīnumiņš maziņš notiks. Protams, kāda pilsēta Siguldā, kāda viesnīca Siguldā arī jāuzceļ, protams, arī ceļš uz Siguldu būtu jāpadara labāks. 2026. Gads. Nezinu, vai vēl viņi būs kamanās, bet dukuri, protams, skeletonā ir atstājuši nozīmīgas pēdas. Un bija laiks, kad Latvija tieši Siguldā izcīnīja savu lielāko sporta panākumu tieši kamaniņu trasē. Mēs dodamies olimpiešu stāstā, kad Tomas Dukurs atklāja, kāds ir viņa plāns un karjera, dodoties uz Pjongčanas olimpiskajām spēlēm. Mani sauc Tomas Dukurs. Es nodarbojos tādu dīvainu sporta veidu kā skeletons ar galvu pa priekšu. Un es esmu čalis, kas nekad nevar vinnēt olimpisko medaļu. Visu laiku kaut kur paliek malā. Ar ekipējumu bija tā kā bija, jo vienīgais, ko mēs par to sporta veidu zinājām, bijām redzējuši bildēs, kā tam jāizskatās, zinājām, ka jābūt ķiverēm, bet, protams, mums tādas ķiveres nebija, tāpēc izlīdzējāmies ar bobsleju, kas ir, nu, ja ne divreiz, tad pusotreiz lielāka un daudz smagāka, līdz ar to ir galvu grūti noturēt. Pārējais apģērbs bija jo biezāk, jo labāk, jo, protams, sākumā daudzējāmies pa apmalēm ļoti stipri, tāpēc vajadzēja pa sevi vairāk pasargāt. Jācer uz labu rezultātu. Dainis Dukurs, trases direktors, treneris, mehāniķis, viņam palīdz. Jā, tagad arī Tomas ar vienu roku tur ieskrēja ienākamā. Sagrāk viņš darīja divā.
Man ir 1,87 m, un diemžēl man brālis ir daudz īsāks, varbūt viņam tāpēc iet bišķi labāk. Man ir lielākais sarežģījums, tas, kad tajā tādā pusrāpus pozā ir jāieskrienās, un tas man nav tik vienkārši, jo tā jau ir grūti pieliekties un vēl uzrādīt kvalitatīvus starta ieskrienu laikus ir vēl grūtāk. Vasaras treniņi nepatīk, citreiz augstums nepatīk. Nepatīk, kad atkārtojās tās trases, nemainās, nav kaut kādā siltā Saudārābijā vai Ēģiptē, pieņemsim, kurš siltāks. Thomas, what does this mean for Latvian skeleton? It's first medal and it's incredible, I can believe it. Vancouverā varbūt ne tik, tur es pa 4. Vietu biju ļoti priecīgs, bet Sočos atkal bija 4. Vieta, un tas ir to pussolais piedestāli, un tad ir tā, ka nu, ne gluži pa velti, bet nu, ļoti liels tāds sarūktinājums, ka atkal nav izdevies un kaut kas ir pietrūcis, un kaut ko neesi varbūt līdz galam pareizi izdarījis. Tomas Tukurs, pēdējais brauciens. Šīs spēles. Nu, droši vien šīs būs noslēdzošās spēles, tā kā, nezinu, būs vēl viens mēģinājums izcīnīt medaļu. Nākamā iespēja ir vēl pēc 4 gadiem, tad ir es būšu droši vien pensionārs priekš mūsu sporta veida, tā kā kritērijiem, tā kā, nu, centīšos nesičekrēšu to iespēju. Čau visiem Latvijā, sveiki! Medaļa man dotu to, kad droši vien tas būtu tāds sakarīgs noslēgums visam šitam ciklam un darbam, kas ir ieguldīts. Tas būtu tā kā atalgojums, un es tā kā, nezinu, nu varētu teikt, sev uzdāvināt dāvanu, jo es par to esmu tik daudz domājis un tik daudz darījis, lai to sasniegtu, un visu laiku ir kaut kas pietrūcis, tāpēc es domāju, ka tas būtu. Ar to varētu tā forši noslēgt visu. Latvija, tu esi ar mani. Tomasam karjerā pirmā uzvara pasaules kausā bija tieši mājās, Siguldā, un tik ļoti gribētos, kad tā visnozīmīgākā uzvara vai medaļa viņam tiktu izcīnīta vistālāk no mājām Korejā. Mēs to no sirds novēlam. Jā, 4 olimpiskajās spēlēs šīs Tomasam būs 4. Un 4 olimpiskajās spēlēs Latvija būs pārstāvēta jau šortrekā. Arī viens no liekas no jaunajiem sporta veidiem vismaz mūsu zemē, bet tā vēsture ir gana gara. Un mums ir skaidrs, ka Latviju Pjončinā pārstāvēs divi sportisti, un visticamāk tie būs Roberts Zvejnieks un Roberto Puķīts. Viens trenējas Latvijā kopā ar Latvijas izlases bāzē, otrs savukārt Itālijā. Kāpēc tā? To mēs devāmies noskaidrot pie mūsu galvenās izlases, kur Roberto nav kopā, kādēļ tas ir noticis. Bet lielākā uzmanība ir par mūsu attieksmi šajā sporta veidā šortrekā, kur ir sapulcināts tiešām spēcīgs treneru korpuss un darbs notiek. Jūs paši redzēsiet no agra rīta līdz vēlam vakaram. Mūsu kolēģis Matīs Timofejevs devās ļoti agrā braucienā uz Jelgavu. Guys in the middle, 20 minutes, 5 laps each, so it should take about, it should win about 10 times. My reputation and my history of winning world championships, so my athletes in the last 10 years have won 53 world, European and junior world medals. I've had a world records, I've had world champions, that's what I do. And I'm here in Latvia doing the same thing. Ar vairāk kārtējo pasaules čempionātu medaļnieku Stuart Horspool bijusī šortrekista tagadējā trenera Evita Krievāna iepazinās starptautiskā trenera seminārā. Drīz vien Stuarts Evita audzēkņos saskatīja milzīgas izaugsmas iespējas un abu kopīgiem spēkiem izveidoja šortreka attīstības programmu Jelgavā. In short track you need a group because the training level is so much higher. So you're not fighting against each other. You're fighting with each other.
and the best teams in the world all train together. So it just made logical, if you want to become the best team in the world, you have to train together. Mums ir tā labākā lieta, kad mums ir tas pats Stjorts ar milzīgo pieredzi 40 gadi, ja, šortrekā, un man ir 20 gadi šortrekā, ja, un tad to saliekot kopā. To, ka es zinu Latvijas mentalitāti, un viņš zina pa īstam, kam jābūt, lai kļūtu pa pasaules čempionu, olimpisko čempionu. Tad to liekot kopā, es domāju, ka mēs tiem jauniešiem varam to iemācīt. Stjorts un Evits audzēkņi ir tīņi. Komandas vidējais vecums ir 18 gadi, par 4 gadiem mazāks kā jebkurai citai valstī. Pusotra gada laikā progreses bijis milzīgs. Pilnīgi visi rezultāti, ko var izmērīt, ir pilnībā visi uzlabojušies. Vispār nav neviens, kas būtu palicis uz vietas vai līdzvērtīgs. Tu trenējies 6 stundas dienā, kā tu vari nesabot ātrāk. Tas arī tev treniņi nenotiek tā vienkārši. Viņi tev ir pakārtot tam, kam tev vajag, visam attiecīgiem, kas ir šortrekā. Tas nav tā, ka vienkārši izdomāts, tas ir arī pētnieciski apstiprināt. Jaunā komanda pārsteigusi visas šortreka lielvalstis. Stafetē viņi ir bijuši desmitniekā. Brāļi Krūsbergi un Roberts Zvejnieks ir iekļuvuši pusfinālos. Robertam ar stabilu sniegumu pat izdevās izcīnīt vietu olimpiskajās spēlēs. Vairs nav bērnu līmenis. Pašam tā kā arī tas galvā jāapzinās. Esam nonākuši līdz profesionālam sportam, varētu teikt tā. Kur viss tavs laiks tiek veltīts. Treniņu apstākļiem, atjaunošanās, ēšanu. Dzirsumā un tā tālāk. Lai aizsniegtos līdz saviem sapņiem, Robertam ar komandas biedriem bija jāpārceļas uz dzīvi Jelgavā. Rīt treniņi esam pabeiguši, esam nonākuši dzirtuvei. Parasti treniņu brokas nēdam. Vajadzētu laikam kaut kāds brokastiņas mums uztaisīt. Man patīk no rīta uzēst noliņas, tur maizītes, kaut ko tādu. Man viegli tā kā pierast pie citām tā kā apstākļiem, un es tā viegli iederos, un diezgan ātri ja godīgi tā kā bija visas komandas biedri. Es jau Tomus pazīstu 7 gadus pārējās šortrekists, mēs jau esam visus pazīstam ilgi, un tā kā tā nebija problēma vienīgais, kamēr pierod pie apstākļiem. Roberts Pjončenā nebūs vienīgais Latvijas pārstāvis. Korejā Latvijas krāsas saistāvais arī Roberto Puķītis. Viņš gan netrenējis un nedzīvo kopā ar komandu Jelgavā. We talked a lot about him coming to train in Jelgava. Unfortunately, he was sponsored by Ventspils, and that's where the money came from the Ventspils community. And they basically told him he wasn't allowed to come here. He had to go and train somewhere else. So it wasn't his choice, but he had no choice. Either he didn't do anything, he wouldn't go to the games, he couldn't qualify, he couldn't do the sport, or he had to find somewhere else. He contacted me, I gave him some options, and he chose to go to Italy. Stjorts ne tikai trenē, bet arī pasniedz īpašus treneru kursus dažādiem Latvijas speciālistiem. Viņu vidū arī šortreka izlases puiši. Lai sasniegtu izcils rezultāts, talkā nāk ne tikai zināšanas par sportu, bet arī Artūra Ķirpa gādīgās rokas. Viņš uzsver, ka šortreks pamatīgi atšķiras no citiem sporta veidiem. Viņam ir šis centra bērzes un adaptīvā fiziskā kondīcija ļoti svarīga. Jā, mēs viņu uzturam, jā, necenšamies neko labot. Man svarīgākais aspekts, lai viņi katru reizi uz ledus uziet un jūtas labi. Šobrīd visi puzles gabaliņi Jelgavā ir salikti pa vietām. Programmas mērķis ir 2022. Gadā uz Ziemas olimpiskajām spēlēm aizvest stafetes komandu un cīnīties par medaļām. Gan Stjorts, gan Evita ir pārliecināti, ka tas ir reāli sasniedzams mērķis, bet tikai tad, ja programma kļūs stabila. So we're not suffering from, wondering whether we can afford to buy a plane ticket to go there. Can we send the team here? No, we can't go there. So these decisions are made last minute. So if we can have a proper budget in line with proper support from the Olympic unit, the Olympic committee, local government, national government, sponsors, if all that can be put in place, then there is no reason why with these athletes, we can't be challenging for medals in 2022. Visaugstākie mērķi 2022. Gada Ziemas spēlēm, kas atkal notiks Āzijā, Pekinā, bet labi, līdz tam mums ir jānodzīvo, un tāpēc tagad par tuvākiem mērķiem. Par sportistu, kurš arī savulaik no šortreka pie ātraslidošanas, un mēs arī dosimies tālāk uz ātraslidošanu.
Respektīvi, Haralds Silovs ne tikai paspēja savā šortrekas kartierā izcīnīt Eiropas čempionu titulu, bet arī paspēja piedalīties gan šortreka, gan ārstudošanas disciplīnās vienā dienā olimpiskajās spēlēs. Tas vēl nav pārspēts, bet, manuprāt, Haris ir pārspējis sevi aizvadītajā sezonā tikai startējot vienā sacensībās dēļ brāļa nāves, un šogad viņš ir atgriezies patiešām spēcīgi aizvadītajā pasaules kausā Salt Lake City-ā. Viņš laboja Latvijas rekordu 1500 metru distancē viņa kroņa disciplīnā par 0,7 sekundēm un sacensībās izcīnīja 7. Vietu. Haris šodien mums atsūtīja savu sveicienu un arī paskaidroja, kas un kāpēc tā notika. Jā, 1500 metru rekords. Un beidzot, tas, man liekas, ir tāds respektables laiks, jo es zināju arī agrāk, ka es varēju ātrāk noslidot viņu šo distanci. Un, bet tā, kas man iepriecina šo sezonu vispār, ka tieši 1500 metru distancē es esmu kļuvis stabils. Un man četru posmu laikā katrā posmā ir bijis stabils rezultāts. Un, tā nekad nav bijis līdz šim, vienmēr bijis tā viļņveidīga. Gudrs padoms ir tāds, ka to neizcelt to startu, ka neuztaisīt tik liela, ka tu no viņa nopīsties. Jā, tad ir vienkārši darīt tā sava rutīna, jāpieceras par tām lietām, kuras tu var kontrolēt. Tas rezultāts būs tikai atkarīgs no tā, kā tu būsi noskaņojies startu un viss. Tagad Haris vēl joprojām uzturēsies Amerikas Savienotajās valstīs, kur aizvadīs treniņus. Protams, piedalīsies arī Eiropas čempionātā, kurš atšķirībā no citiem gadiem vairs nebūs tikai dauciņu veidos, bet katrā veidā individuāli. Un, kā Haralds saka, tad lielākā uzmanība šogad būs tieši 1000-1500 metriem. Viņam arī olimpiādē ir izcīnīta 5 km slidojumā, tā kā ārstudošanā mēs Haraldu varēsim redzēt olimpiskajā spēlēs 3 disciplīnās. Kā tev liekas? Salt Lake City diezgan augsts virs jūras līmeņa. 700 metri, kas... Un arī Pjončena būs. Pjončena ir nedaudz zemāk, un kas ir veiksmīgi tieši mūsu slidotājiem. Tad Haralds iepriekšējos posmus vēl startēja B grupā, kas būtībā ir nedaudz vājāki slidotāji. Un, kad tu slido pāpli, tad Haris man stāstīja to, ka iekļūstot A grupa slidojumā, kur tev blakus celiņā ir daudz spēcīgāks, varbūt konkurence, tad viņš palīdz tev ievilkt un arī palīdz tavu tempu kāpināt. Un tieši tāpēc šīs 0,7 sekundes, ko viņš nomet no Latvijas rekordu, viņš saka, līdz Pjongčanai es plānoju vēl uzlabot. Tā kā novēlēsim to labāko. Labi. Ja mēs tā par tiem metriem virs zemes, virs jūras līmeņa, tad, domāju, pasaules slipā parasti mums ir tāda notikuma, kur varētu traktēt tā nedaudz virs zemes no tā līmeņa sacensībām. Skatāmies. Pasaules kausa posms slalomā. Eiropā plosās sniega vētras, taču trasē izcils ir austrietis Marcels Hiršers. Pēdējos 6 pasaules kausu kopvērtējumu uzvarētājs slēpo pretī savai 47. Uzvarai karjerā. Interesanti, ka Hiršeram nav neviena zelta medaļa olimpiskajās spēlēs. Anglijas atklātais ziemas čempionāts airēšanā. Pārsteigums organizatoriem ir ieradies viens no titulētākiem Anglijas riteņbraucējiem – Sirs Bradlijs Vigins. Viņš ir izteicis vēlmi piedalīties Tokijas olimpiskajās spēlēs airēšanā. Pirmajā reizē Tour de France uzvarētājam 2 km airēšanā tikai 21. Rezultāts. Okay, 2006. Gadā, kad latvieši pārsteidza pasauli Turīnas olimpisko spēļu noslēguma ceremonijā, mūsu šīs dienas studijas viesim bija, nemaldos, ja mana matemātika neveļ, bija 13 gadi. Apmēram tā. Toms Īvans droši vien toreiz skatījās televīzijā un visticamāk nespēja iedomāties, ka pēc gadiem 13 viņš cīnīsies ar pasaules prestižākajiem un spēcīgākajiem lidoņiem. Vienās no spēcīgākajām sacensībām piedalīsies pasaules čempionātos un centīsies arī tur uzvarēt. Šovakar kopā ar mums ir Toms Īvans, kurš ir nesen atgriezies no Bahreinas, no sacensībām Flight Fighters, kur izcīnīs otro vietu.
vēja tuneļu lidošanā. Labvakar, Tom. Labvakar. Ko tas nozīmē, vēja tunelis? Vēja tunelis ir lidmašīnas motors, kurš ir nolikts uz zemes vertikāli, kur cilvēki izdomāja, ka varētu paludot. Tā ir latviešu ideja? Tā ir latviešu ideja, viņi ir pilnveidojuši līdz tādam līmenim, ka to var darīt jebkurš, jebkurā pasaules valstī. Par to Eirodiem es sāku. Un ko tu darīji tajā 2006. Gada februāra dienā? Es domāju, es viņu redzēju vakarā televīzijā, to raidījumu panorāmā. Un es redzēju, ka latvieši ir uzlidojuši Turīnā, un man tas likās, ka tas ir kaut kas īpašs, kaut kas vispār, kas likās, ka Latvija var tajā brīdī kaut ko neiedomājumu. Latvija var arī tagad, un tu esi tagad... Es tagad tevi redzam šobrīd. Jā, tu esi tunelī, vēja tunelī. Kas tur notiek? Jūs sacenšaties. Kā tiek vērtāts? Kas notiek? Konkrēti šī disciplīna ir freestyles, kur tu iei iekšā un tu vienkārši dari, ko tu gribi. Tiek labi izklausās. Bet, protams, vērtē sarežģītību, jo tiesneši ir kompetenti. Viņi vērtē to, ko viņi zina jau no izplīnu lēkšanas, kas ir sarežģīti, kas nav. Un viņi vērtē kaut kādas akrobātikas kustības, cik ir taisnas ķermenis, cik tu lieto ķermeni kā vienu spārnu. Vai tas būtībā ir kaut kas līdzīgs kā daisadošana, vingrošana, kur arī tiesneši sēž un liek atzīmes, vai kā tas notiek? Vingrinājumi, jā. Tieši tā, ir dažādas rutīnas. Ir brīvā rutīna, kad ieej un tu dari, ko tu gribi, bet tad ir speciāla rutīna, kur ir sagatavota trika, un tev ir noteikti trika jāizdara, un viņi vērtē viņu precizitāti. Kas tur ir grūts? Grūti ir, ka tu ne pie kā neturies. Ir tikai vējš, kas tev ir jāsajūt un ar viņu jāstrādā. Ja vingrošanā ir stiens vai slidošanā ir grīda, tad tur ir vējš, kaut kas neredzams, netverams, kuru ir tikai jāsajūt. Tā kustība, tai vēja tuneli ir tik dinamiska, augšā, lejā, no vienas puses otras, salto uz vienu. Nu, kustība amplitūda ir neiedomājama un tāda sajūta, ka tas vējš pūst no vienas puses otru tevi. Bet droši vien jau tā nav, vai ir kaut kā vēja pūsmas tur, kas tev jāspēj kontrolēt, vai to ir vienkārši viendabīgs gaisa spilvens, ar kur tev jāmanipulē? Ir viendabīgs gaisa spilvens, kuru viņš ir kā spēks, kuru tu sajūti un tu lieto savu ķermeni, lai pārvietotos. Un pietiek ar plaukstu, pagriez nedaudz, lai tu jau sāktu lidot uz kādu sānu. Ja tu to plaukstu nekontrolē, tad tu lido tā kā muša. Bahreinā bija 85 lidotāji no visas pasaules, tu izcīnīji otro vietu. Tātad tu to lietu pieproti. Kas ir jūsu tā, ja teikt, tie sportisti, cik jūs esat un kā tā elite, cik tas ir populāri, kur tas notiek? Tas populāri sāk palikt visā pasaulē. Man liekas, visaktīvākā kustība pašlaik ir Kanādā, kur ir ļoti daudz sacelt vēja tuneļu un cilvēki. Tas jau ir tāds kā 21. Gadsimta sporta veids. Kaut kas tāds, kas... Labi, ka ir alternatīva e-spēlēm. Jo tas ir otrs 21. Gadsimta sportveids. Bet jā, cilvēki bez nekā viņi iet, un ir tikai viņi un viņa ķermenis, un viņi to lieto. Kam jābūt tām īpašībām, lai pateiktu, nu, ar šo čali mēs varam strādāt, un šis var iet tālāk? Tu noteikti varētu atbildēt Ivars, uzņēmuma vadītājs, kad viņš pieņēma instruktors. Viņš man prasīja, vai es esmu skrūvējis mopēdu kādreiz. Kāpēc mopēdu? Jo viņš zināja, ka tādas zināšanas noderēs, un tad parādīju vēl viņam video, kā mēs lecām ar slēpēm laukos aiz mašīnas ievilktā. Un viņš teica, ka šis derēs. Dūliņš. Šī sanāks kaut kas. Tehniķis un dūlēs. Jā. Sports vai izklaidi? Šovs, uz kurieni jūs ejat? Jo. Tas viss sporta veids vēl ir tādos bērnu autiņos, un vēl sacensībās mēs paši sportisti savā starpā runājam, uz kurien mēs īsti ejam. Jo viņš sadalās, ne visi grib iet uz dairas lidošanu, ne visi grib palikt. Viņš ir unikāls, un viņam ir kaut kas tāds, ko mēs vēl paši meklējam un taustamies. Un no katrām sacensībām var redzēt, ka katram lidotājam ir savs stils, un to novērtēt ir ļoti sarežģīti, jo ir pilnīgi divas dažādas kustības, un Tas vēl tikai to. Nu, mēs varam runāt par tādu savu veidu sākumu sportam. Lielā mērā hobijs varbūt par naudu. Cik tu var nopelnīt, startējot pasaules čempionātā, uzvarot to? Pasaules čempionāts tiek riekots vairāk titulu pēc. Tur nav naudas balvas, bet ir sacensības citas, kurās naudas balva ir 50 000. Citreiz mazāk, citreiz vairāk. Bet
Ja skatās, cik tev ir jāiegulda, lai tiktu līdz tam līmenim, nu, tad tas atsit kādu nedēļas treniņu. Nu, mēs tieši varam arī tas parādīt kur to top, sākumu. Kur top, kur tu esi mācījies, tā ir Sigulda. Tas jā. Ir būtībā pasaules mērogā tāds mazāks tas tunelīts, tā vēja plūsma. Stāsti, kā sākās? Sākās ar to, ka es sāku strādāt kā instruktors. Pat nebija tāda doma, ka varētu kādreiz startēt sacensībās. Un tad mums ir diezgan forša komanda ar instruktoriem. Mēs viens otru vienmēr bīdam. Mēs pat īsti nezinājām, ka kāds cits kaut kur baigi lido pasaulē. Mēs viens otru bīdījām, mēģinājām vienmēr kaut ko jaunu iemācīties, kaut ko, o, šitā var. Un tā pamazām sapratām, ka var diezgan labi. Nu, bet tas vestibulārais aparāts tev, nu, tu viņu esi jau kaut kā mērķtiecīgi trenē. Nu, es nezinu, man liek, redzot to, ko jūs tur darat, liekas, jūs mierīgi kosmosā varētu lidot. Nu, tad, kam jūs esat pakļaut, kādiem spiedieniem? Ir tā, ka sākumā tā galva, protams, pareipst, bet ar laiku tu pierodi un jau jūties tā, ka nu, tagad stāvot uz galvas ir diezgan tāda līdzīga sajūta, kā stāvot kājās un kustoties tajā telpā. Nu, tagad redzot, viens tunels, te aerodiums, un es vēl neesmu lidojis, un es zinu, ka daudz brauc vienkārši Siguldu izmēģināt. Ar ko tu nodarbojies, vai tas ir tavs tikai tas, to tu vien dari un viss? Šis sesto gadu jau ir kā mans pamatdarbs, un es vairs neko citu nezinu. Skrūvēju tuneļus un lidoju viņos. Un, cik ir pasaulē tādi latviešu uzbūvēti tuneļi? Latviešu uzbūvēti tuneļi ir varētu būt pie kādiem 60. 60? Jā, bet viņi ir visapkārt pasaulē. Latvijā, var teikt, mēs esam, tā ir mūsu bāze, kur mēs iemācamies, kur mēs uzkrājam to zināšanu, bet tālāk pasaulē ir uzbūvēti ļoti daudz tuneļu, kurus mēs operējam un palīdzam operēt. Būtībā var teikt, ka tu trenējies ne tikai Siguldā, bet visur pasaulē, visur, kur tu skrūvē tos tuneļus. Jā, jā. Tu esi saticis cilvēkus, ejot tuneļos, iznākot no viņiem ārā. Vai tu esi atradis to atbildi, kāpēc viņiem patīk un viņi atgriežas? Ir tad tā atbilde? Tā sajūta, laikam, viņa ir ļoti viegla, kad lido. Un, tas ir kaut kas tāds, kas tev vēl pēc tam kādu laiku tur augšā spārnos, un pēc tam ilgi tu atceries un domā par to. Varbūt pat net konkrēti, bet viņš tev zemuziņā ir pacēlis augstāk. Un tu lido. Tad, kad mēs intervējām šeit pat studijā Ingus Augskalnu, tad, kurš ir Latvijas base jumpers un lidvāver, ja tā var teikt, tad viņš teica, tā sajūta, kas ir augšā, es nekad nedabūšu uz zemes. Tev ir viegli tā uz zemes būt un staigāt? Jā, man patīk likt lidošanā tādus elementus, kurus es agrāk nodarbojos ar breiku, un tad es mēģinu tos pašus elementus likt iekšā un vienkārši attīstīt viņus. Un tad tas ir kaut kas tāds, ko es mēģinu lidot zemu zemē, tuvu zemē. Un tas ir patiesībā cerēs daudz foršāk nekā lidot augstu debesīs. Mm-hmm. Mēs arī ar sievu lecam ar izpaļņiem, bet citreiz lidot zemu gar pašu tīklu ir daudz foršāk nekā lidot augstu. Jo tad tiešām sajūta, ka tu levitē, kad nevis tas ir kaut kas augsts un bīstams, bet tas ir tas mazais, kad jau visiem ir bijis tas sapnis, ka viņš lido. Bet tur ir tiešām tā sajūta, ka tu vari tā viegli paņemt un tā kā pakāpties ne uz kā augšā debesīs. Tas ir fantastiski. Tas kaut kas tāda meditācija bija līdzīga tā sajūta, ka tu izdzēji kaut kā ārā no sevis. Ja, tu esi sevi, pilnībā sevi, bet tu esi gaisā. Labi, to var tikai izbaudīt, to laikam nevar izstāstīt līdz tas ir kā sapnis, jā. Viņi ir ļoti viegli sajūta. Pēc tā, kā es sāku strādāt aerodījumā, man ļoti bieži ir sapņi, ka es lidoju. Un viņi ir tik reāli, ka tas ir reāli. Vēl tas mājā ir vislāk. Jā. Bet jums arī patīk aerodījumam un jums lidotājiem pārsteigt arī citus cilvēkus, dodoties uz dažādiem pilsētas vairākiem, kā jau teicu, pa visu pasauli esat. Es dzirdēju, ka arī jūras pirāti kaut kas jums ir saistīts ar viņiem. Tas ir Ķīnā Disneylandā šovs. Kuru Disneylandā tur bija vienam režisoram ideja. 20 gadus atpakaļ viņš gribēja uz skatuves uztaisīt tornādo, kurā lidos cilvēki. 20 gadus atpakaļ tas nebija iespējams, bet tad viņam pazina Disneylandu un teica, ka viņi pazina kā ļoti labu režisoru un piedāvāja viņam darbu un teica, sakiet,
tu var darīt jebko. Viņš prasīja tiešām jebko, un nauda nav ierobežojums. Un Disnejs teica jā, un tad viņš uzbūvēja. Zvanīja latviešiem. Jā, viņš zināja, ka latvieši tā, Latvijā ir aerodījums, kas var uzbūvēt jebko. Un tā arī uzbūvēja tuneli iekšā skatuvē, iekšā telpā, teātrī, kur lido tornādo. Un tu vienā jaukā dienā kļuvu par Johnny Depp? Jā. Jeb šo Jack Sparrow. Jā, jā. Bet vai ir šitādi izaicinājumi arī tagad, ikdienā par, varbūt, par kaut kādām lietām, ko jūs nevarat runāt? Jā, jā, ir šis viens izaicinājums, kurš pašlaik tiek filmēts, kas ir noslēpums. Bet, kas tātad drīz... filmēts, un tas būs uz ekrāniem? Tas būs uz ekrāniem, un tā ir tāda pasaules līmeņa filma, kas būs, kur mēs ņemam daļu, un speciāli tam esam veltījuši. Tas būs viens no aerodījuma lielākajiem projektiem. Kāds okay, zinot, ko jūs jau esat izdarījuši, ja tas ir vēl liels, tad ir grūti iedomājies. Paskatīsimies vēl viens no taviem droši vien iespējams pirmajiem lielākiem izaicinājumiem Rīgas, staro Rīgas svētkos 2013. gadā. Es saprotu, ka 12. gadā tu tikai sāki, ja? Tā kā tev droši vien tajā komandā sirsniņi diezgan drebēja tur ceļoties pie strelniekiem pašā Rīgas sirdi augšā, vai ne? Tā ir, tā ir. Jā. Tas bija patīkami. Bija patīkami lidot Latvijā, jo pārsvarā mēs lidojam ārzemēs. Šis bija projekts, kur mēs lidojam. Un, kad tu redzi tikai mūsu cilvēks apkārt, tas ir patīkami. Cik daudz jūs varat vēl pārsteigt cilvēkus? Un kur ir tā robeža? Nu labi, jūs varat uzlidot 20 metrus, jūs varat varbūt kādreiz sasniegt 100 metru atzīmi. Kam ir šī robeža un kur viņa? Kā jau rāda mums ikdiena, kad robeža vispār nav. Var visu, var neiespējamo. Un es domāju, rodījums to arī ar lielisku komandu panāk. Ir varbūt mans tāds sapnis būtu lidot dziesmu svētkos. Tas būtu kaut kas tiešām īpašs. Un, protams, specifisti mainās un kā, bet cirreiz tā vienkāršā uzlidošana ir tas, kas visvairāk pārsteidz cilvēks. Pat varbūt neaugsti, viņi varbūt ir 2 metru augstumā, bet viņi ir tādi, kad cilvēki ir iedvesmoti un pats esi iedvesmots. Tad... Labi, noslēgumā varbūt nedaudz par sportisko, jo tajās sacensībās, kurās tu tagad izcīnīji otro vietu, saprotu, ka to beja tuneli arī aerodījums pats bija būvējis Bahreinā, un nākamgad tādā tunelī notiks pasaules čempionāts. Jā, oktobrī. Jā, un kāda ambīcija varbūt sportiskajā ziņā tev ir? Nu, protams, ambīcija jau ir. Nav ko uzreiz uz pirmo vietu jāiet. Ja iet, tad iet. Mm-hmm. Nav ko palikt. Otra. Bet nāksies savu dzīvi kaut kā mainīt, lai, nu, jā, lai sasniegtu? Noteikti, jā. Tas ir, nu, tam ir jākoncentrējās, kā jau jebkuram sportam ir. Bez tuneļa kādu trenējies? Bieži apmeklēju olimpisko centru, kas palīdz noteikti kaut kā to vestibulāro veidot. Un protams, arī tunelis atvērtā tunelī, darbs slēgtā tunelī arī daudz palīdz. Nu, manuprāt, jānovēl tev uzvara nākamgad Latvijas simtgadē, un tas būtu skaisti. Nu, ja vismaz tev vēl nav palaiduši aerodījumu vai jūs kādu dziesmu svētkos, tev simtgadu būtu skaisti dāvani. Tas būtu lieliski. Bet es domāju, ka dziesmu svētkiem ir tāds režisors, kuram patīk šādas trakulības, ka tā, varbūt uz tiem nākamajiem pilnīgi mieri. Pats galvenais, lai viņš skatās sporta studiju. Es domāju, ka tas arī varētu tiešām notikt. Paldies tom, ka tu atnāci. Paldies. Prieks redzēt smaidu tavā sejā, un, man liekas, tiešām tu dari dzīvē to, kas tev ļoti patīk. Tas ir forši. Jā, mēs turpināsim arī par tiem cilvēkiem, kuriem ļoti patīk savs darbs, bet dažādu apstākļu dēļ, nu, vairāk jau to cilvēku, kas koordinē sporti, federācijas un lielie vīri, kas šad tad daudzas lietas apsola, bet neizdara. Mūsu nākamais stāsts būs par hokeju un par vienu gadījumu aizvadītajā pavasarī, par Latvijas hokeja izlases uzbrucēju Lauru Dārziņu. Un viņa apdrošināšana, mūsu kolēģis Raimonds Gekišs, nedaudz sīkāk papētīja šo lietu, un daudzas lietas mums šķita tiešām vēl jautājumu vērts. Jā, katrā ziņā, Laura, jau gadījums ir aktualizējis problēmu, tā kā tu atgriezi to, jo pa apdrošināšanu mēs esam runājuši daudzas pavasaras, un Lipmana laikā bija viena kārtība, tagad it kā ir sākšies jauna laika, bet problēmiņas jau paliek, un ar tiem neapdrošinātajiem līgumiem, kuru īstenībā nav, bet spēlētāji grib nākamajā gadā būt diezgan droši par savu nākotni, ir diezgan liels problēma. Noskatieties, un jūs varēsiet izdarīt savu vērtējumu. Thank you.
Pēdējā pārbaudes spēlē pirms pasaules čempionāta Laurim Dārziņam izrādījās liktenīgi. Padziļinātāka medicīniskā izmeklēšana atklāja. Vienā no spēles epizodēm sastietas ceļbiļa krustveniskās saites. Nepieciešamo operāciju pēc Boba Hartlija rekomendācijas veica turpat Vācijā. Bija skaidrs, Dārziņam bez darba spējām būs jāiztiek vismaz pusgads. Tobrīd drūmo situāciju uzlaboja apziņa, ka braucot uz pasaules čempionātu, Latvijas hokeja federācijas viceprezidents Viesturs Kozjals spēlētājiem paziņoja. Visi apdrošināšanas jautājumi ir sakārtoti. Tostarp gan medicīniskā, dzīvības un pati galvenā – līguma apdrošināšana. Tomēr Dārziņš saskārās ar citādāku notikumu pavērsienu. Kas vēl nav beidzies, galu galā nav beigusies arī mana rehabilitācija. Un tādā garā es negribu skriet notikumiem priekšu. Es zinu, ko man teica, ko visai komandai teica. Tā kā mēs zinām, kas tika pateikts, un mēs vienkārši ceram, ka tas viss tiks cienīts. Laurim par operāciju droši vien samaksās. Par visām, visu, arī šo to citu samaksās, bet viņam ir, tieksim, tāpēc aptuveniem rēķiniem, viņš ir zaudējis ap 100 000 eiro. Un tā ir liela summa. Un šī summa, kas it kā kompensācija 2 000 eiro, ko federācija visiem ir gatava maksāt, kuriem nu, kaut kādas ķibeles ir gadījušās pasaules čempionāta laikā. Nu, tās ir divas dažādas summas tomēr. Laurim Dārziņam līdzīgi kā lielākajai daļai valstsvienības hokejistu, kuri spēlē Eiropas līgās vai KHL, līgums ar komandām beidzas aprīļa beigās. Šogad pasaules hokeja čempionātā no 25 valstsvienības spēlētājiem līgums uz nākamo sezonu bija 1-9. Viņiem bija līgumi, kurus pēc federācijas domām var apdrošināt. Mēs bijām apdrošinājuši visas nelaimes gadījumus, dzīvību, veselības apdrošināšanu un arī kompensāciju darba nespējas gadījumā. Un tiem spēlētājiem, kuriem bija parakstīti esoši līgumi, uz nākotni tiem arī bija apdrošināti līgumi. Tiem spēlētājiem, kuriem šāda līguma nebija, tos, protams, tu nevar apdrošināt, jo vienkārši nav ko apdrošināt. Tomēr pēc sporta studijas rīcībā esošās informācijas daži apdrošināšanas brokeri bija gatavi apdrošināt hokejistu vērtību 50 līdz 70% apmērā no iepriekšējās sezonas līguma summas. Tieši šādu informāciju spēlētāji arī saņēma no federācijas vadības. Zīmīgi, ka pirms treniņu nometnē sākuma hokejisti vērsās ar lūgumu apdrošināt savu vērtību iepriekšējās sezonas līguma apmērā. Saprotot, ka šī ir jauna federācija, hokejisti pieņemt, ka šobrīd nav iespējams nodrošināt šādu iespēju. Tomēr tika saņemta pozitīva atbilde. Ja spēlētāji nāca ar lūgumu un ja federācijas ģenerālsekretārs un viceprezidents saka, ka līgumi ir apdrošināti pagājušā gada līgumu par 70%, nu ko tad vēl darīt? Prasīt, parādiet man papīru, kur tas viss ir uzrakstīts ar zīmogiem. Ja? Nu, tad jau, ja šādi notiks, nu tā jau kādreiz ir bijis Kirau laikos, ka Sergejs Naumovs līdz pēdējām brīdīm, kamēr nebija, es gan nezinu, kur apdrošināšana, bet kamēr nebija apdrošināšana, tikmēr viņš teica, ka es vārtos neeju. Šis gadījums aizēno gatavošanos nākamajiem pasaules čempionātiem. Federācija sola uzrunāt valdību, prasot aptuveni 130 000 eiro, ar ko apdrošināt spēlētāja līgumus. Problēma atkal vienmēr būs tā, ka ir ļoti grūti apdrošināt neesošu līgumus. Ja vai faktisku faktu, ko apdrošināt. Ja? Tāpēc mums zināms darbs jāveic šī pusgadā līdz pasaules čempionātam, lai sapratu vispār, ko var apdrošināt un kā var apdrošināt. Un, protams, tam mēs arī griezīsimies pie valdības. Ja hokejistam ir bijis liels līgums, tad viņš arī skaidījies gan daudz. Līdz ar to aktualizējas jautājums, kāpēc spēlētājiem būtu jāriskē ar savu profesionālo karjeru? Prasīt spēlētājiem no viņiem būt kamikadzēm, ja? vai arī nu, gal galā Kārtlī kungs ir prasīgs treners. Un ja viņš tev dod spēles uzdevumu, un ja tu viņu galvā nevar izpildīt ar 100%, respektīvi, kā lai saka, mēs ejam kopā karā, bet ja tu zini, kad māc šaubas, kad tu nezini, vai pat ejam pēc tam parūpēsies, tad, protams, daudziem varētu būt arī grūti izpildīt tos spēles uzdevumus. Laiku atpakaļ vairs nepagriezīs. Laurs Dārziņš joprojām šajā situācijā paliks zaudētājs. Vai pieredzējušie spēlētāji tagad uzticēsies federācijas solījumiem, ka viss ir kārtībā, to rādīs laiks.
Jā, nākamajā pavasarī, kad Latvijas izlase spēlēs pasaules čempionātā, tad līgumi ar komandām visticamāk nebūs nu, teju visiem Latvijas izlases līderiem, kur spēlē Eiropā. Daugaviņam, Ķēniņam, Kuldam, Džeriņam un, protams, gandrīz visiem Rīgas Dinamo spēlētājiem. Un tā situācijas būtība jau ir tāda, ka tie spēlētāji, kuri zina, ka viņi noslēgs pasaules labu līgumu neskatoties uz to, kā klāsies pasaules čempionātā, nevēlas riskēt. Un līdz ar to Laura gadījumam nu vajadzētu kalpot par precedentu un iemeslu, lai šo situāciju kaut kādā veidā tomēr sakārtot. Es gan jums raidījuma noslēgumā gribu vienu intrigu par trešdienas raidījumu vai Latvijas koda filmu Mūsēja. 2000. Gadā, kad Igors Vihrovs izcīnīja Latvijai pirmo zelta pēc neatkarības atjaunošanas, kāds ļoti augsts, prominents cilvēks Latvijas sabiedrībā pienāca viņam klāt un teica, labi, ka medaļa, slikti, ka krievs. Mūsēja, kuras autors ir Dāvis, mans kolēģis, 8. Vakarā trešdien par mūsējiem, kas ir varbūt krievalodīgie un dzīvo varbūt citās valstīs un trenējās, bet tomēr ir varbūt pat vairāk patrioti nekā mēs. Jā, noteikti gribu izcelt mūsu arī radošās komandas spēku. Filmas režisors Matīss Spaile, kameras vīrs Jānis Šēnbergs kopā kārtīgi pastrādājam. Un tiešām mūsu secinājums, ka daudzi no viņiem ir vairāk mūsējie varbūt nekā ikdienā mēs paši. Bet labosimies! Trešdien, 2008. Bet ar jums jau tiekamies nākam pirmdienas sporta studijā. Atā! Atā!